Kaka. Rybokąt. A, że. To lips polikusz. Chodź ze mną. To dziecko. Mała. Albo. Jis točio grās, ja kaut tās, ka nu aizmuguši ir piek... Nu attaisi, ka izvelk cauri. Jā. Klēmi kaut ko. Jā, ka. Zagrējām jau parasti baigi labi saglabājušās viņas ir. Jā, 38. Tas pakstīt. Solingen. Pat kur nāršas taisi. Kāda āda pats ir? Hansen, Braun. Vēl kaut kas virspusē. O tāda tā normāli ir ciet. Kaut kas ir dubultē. Hausen, Braun, Solingen. Mm. 38. Gads. Kaut pat tāda. Tāda mīksts ir. Nu aizmugur, bet šitais. Ciet. Un paši vāciņi. Vāciņi ciet. Jā. Nu bišķi tāds kaut kur. Ai, nē. Don't stay away from him.